Pacientu biedrības dzīvības koks nometnē spēkavots sievietes, kuras uzvarējušas vēzi, ne tikai gūst spēku dzīvot tālāk. Daudzām tas ir arī jaunu draudzību sākums. Daloties ar pārējām sievietēm par ārstēšanas laikā piedzīvotajām bailēm un citām emocijām, viņas atradušas atbalstu vienu otrā. Un turpin tikties arī 8 un 10 gadus pēc tam, kad nometnes beigušās. Viena no skaistākajām tradīcijām ir kopīga Ziemassvētku svinēšana. Un tajā viesojas arī Aikīnce. Kad viss ir uzlikts, tad jūs ņemsiet nost un jums paliks tāds skaists nospiedums. Nepacietīgas kā bērni, sievietes ķeras pie apsveikuma kartiņu gatavošanas. Viņas vieno kāds cits nospiedums. Visas dzirdējušas diagnozi vēzis, izturējušas operāciju, starošanu, ķīmijterapiju un visas nolēmušas nepadoties. Tā kā pagājuši 10 gadi un es domāju, ka tas ir mūsu vienīgais glābiņš, ka mēs attiekamies visi cilvēki, kas ir kā un kuram gājas, katram labāk, sliktāk, bet nu... Es esmu ļoti priecīga, ka mums ir ko sanākt. Nu, otrās nometnēs, ziniet, nu, sparnīši tur mugurā. Jā, patiešām, jā. Un kā man tāds ir tāds garastāvoklis, nu, kaut kas nepatīk. Tad es atceros savu nometni un man virtuvē pie sienas ir fotogrāfija no šitās nometnēs. Es skatos un teicu sev, viss būs kārtībā. Savukārt Zane Miķelsone to, ka pastāv šādas rehabilitācijas nometnes, redzēja vācu filmā drīz pēc staru terapijas beigām un prasīja saviem ārstiem, kur var pieteikties. Kur Latvijā tāda ir? Un es nevaru saprast, kāpēc uz mani skatās kā uz tādu drusku dīvainīti. Ja? Tādu purvu dīvainīti, ko te prasa, un tad man tā pakrāt, paraust plecis un saka, nu mēs tā kā īsti Latvijā nezinām. Un es izlasīju taisni pēc tam, nākamā nedēļā, Ievā, ka ir šādas nometnes un ka var pieteikties. Visas sievietes atzīst, ka nometnes bija kā tramplīns lēcienam tālāk, un tas attiktās sievietes kļūšas par draudzinēm uz mūžu. Tagad nometņu dalībnieces rīko kopīgas ekskursijas, sazvanās, atbalsta vienu otru ikdienā. Vienā laivā mēs bijām, vispārējā pasaulē kaut kur citur. Citā dimensijā mēs viens otru redzējām, bet mēs bijām katrs kaut kur savā telpā. Un šīs te 5 dienas, tas bija ļoti daudz, un mums ir šī draudzība, un mēs katru gadu tiekamies. Ziemassvētka eglīte ir viena no šādām reizēm, kad kopā sanāk daudz nometņu dalībnieces. Viņas svin sirsnīgi ar loteriju, kurai katra atnes kādu dāvaniņu, tad seko izloze ar cienastu un kartiņu darbnīcu. Paši izveidotās apsveikuma kartītes viņas sūtīs tiem cilvēkiem, kam grib pateikt paldies. Tev ir tikai viena dzīve. Nodzīvo to tā, lai kāds ar to būtu laimīgs. Es visiem gribu novēlēt drosmi, veselību, veiksmi un cerību. Nezaudēt garu un sparu un ticību sev un ticību labiem cilvēkiem un ticību draudzībai un mīlestībai. Kā bez tās? Es novēlu izturību, mieru, kā nu kurai gājas, bet kaut kādu spēku atrast vai ģimenē vai draugu vai kādu ceļojumus. Man tas nozīmē ļoti daudz, tā kā ceļošana ir plānā kāds maziņš ceļojums, bet nu, tas ir ļoti, ļoti daudz. Un tāds prieks, kad sanākam kopā un redzam, kad mēs atkal esam smaidīgas, jo nav jau varianti jādzīvo tālāk. Organizācija vienu aptuveni 600 sieviešu, taču to cilvēku skaits, kas gribētu piedalīties šādās rehabilitācijas nometnēs, nav pat apzināts. Aikīns Olafs Peršvits, Latvijas televīzija.